Sēnes var ne tikai ēst. Ar tām var veikt dažādus lielākus vai mazākus rokdarbiņus. Var veidot tādu papīru sēņu masu, kas nav gluži papīrs, bet tomēr pateicoties tam, ka sēņu uzbūve ir ļoti līdzīga koksnes uzbūvei, tādas garas tievas šķiedriņas, līdz ar to var šādus te lietiņas uztaisīt. Ja to plāksnīti nospiež plakanāku, tad sanāk tādas lapiņas. Ja viņu atstāja biezāku, tad var tādus skrūzīšu paliknīšus vai kādus citus mazus rokdarbiņus taisīt. Šim mērķim parasti izmanto dažādas piepes, piemēram, posas piepi, apmaloto piepi, plakanpiepi, vai arī kādas tādas mazākas un mīkstākas kā tauriņu piepes, labirintu piepes. Kā tas process notiek? Salāts piepes. Cietajām piepēm papīrs no viņām sanāk labāks, bet uzreiz pēc ievākšanas viņas ar kārtīgām grieznēm jāsasmalcina mazās sloksnītēs. Ar šīm mīkstajām sēnēm ir vienkāršāk, bet arī tās vajag sagriezt. Tad viņas iemērc ūdenī un pēc kāda laiciņa sablenderē tādā masā. Lielās piepes jāmērcē ilgāk, mazajām pietiek ar dažām stundām. No šīs masas tālāk tad var veidot vai nu paliknīšus, tad ir vienkārši jāuzliek tā masa un jāizžāvē formiņā. Un, ja mēs gribam veidot papīru, tad mums vajadzīgs ir sietiņš, uz kura to masu skalo, un pēc tam to sanākušo plāksnīti, tad viņu žāvē uz kaut kādu ūdens caurlaidīga materiāla, pieplacina, lai ir gludāk, noliek zem svara. Un tagad mums ir papīra plāksnītes gatavas, un ko mēs darīsim tālāk? Ņemsim vēl vienu sēni. Latvijā aug vairākas tinteņu sugas, un kā jau nosaukums liecina, tad vecumā viņas tiešām pārvēršas par melnu šķidrumu, un šo šķidrumu var izmantot zīmēšanai un rakstīšanai. Senos laikos ar šo tinti esot parakstīti dokumenti, vai arī tā ir jaukta klāt citām tintēm, jo tad mikroskopā skatoties, šo tinti nevar sajaukt ar citām, līdz ar to var izvairīties no viltošanas. Kas tad ir jādara? Jāpaņem tintenes cepurīte, kamēr tā vēl nav izšķīdus par melno tinti, jāieliek burciņā un īsts brītiņš jāpagaida. Cepurīte pati izšķīdīs tajā melnajā šķidrumā, un, ja negrib, lai viņš nelabi ostu, jāpiepilina krustnagliņu eļļa. Un tad jau ar šo melno šķidrumu var sākt zīmēt vai rakstīt. Tagad mums ir pašu veidots piepju papīrs, pašu ievākta tinteņu tinte. Paskatīsimies, kas mums sanāks. Šo var izdarīt katrs mājās, bet ko dara zinātnieki laboratorijā, to mēs parādīsim nākamajā sērijā.